Latvijas gāze pašlaik pieder 4 lieliem akcionāriem, no kuriem lielākais ir Gazprom ar 34% akciju. 28,97% akciju, kas līdz šim bijuši Margarita gāzes rīcībā, novembrī mainīja saimnieku. Ar Rietumu bankas finansējumu akcijas pārņēma 3 no 4 pašreizējiem Latvijas gāzes valdes locekļiem, kuri kopā nodibinājuši uzņēmumu Energy Investments. Bijušais premjers Aigars Kalvītis, bijusī valsts kancelējas direktore Elita Dreimane, kā arī Egīls Lapsalis, kurš pēdējos 20 gadus strādājis Latvijas gāzē. Ceturtais valdes loceklis darījumā nav aicināts, jo nav Eiropas Savienības pilsonis. Aigars Kalvītis norāda, kompānija jāizpērk, jo sarežģītās akcionāru struktūras dēļ biznesa ir apdraudēts. Par līdzekļu apjomu tā ir konfidenciāla komerciāla informācija. Tā kā to es jums nekomentēšu, bet 3 gada laikā mēs pārfinansēsim uzņēmumu un Energy Investment tiks pārfinansēts, jo tas jau būs darījums, jo droši vien būs ilgākā laika termiņā, bet pats akciju izpirkšanas process 3 gadus. Mēs vedam sarunu šobrīd ar vairākiem lielajiem akcionāriem, no kuru pirmo varēsim, to izpirksim. Kā ar Gazprom, ar tiem arī notiek sarunas? Sarunas notiek ar visiem akcionāriem, visi akcionāri ir informēti, ka menedžments šādu kurs ir uzņēmis. Par šādu darījumu ekonomikas ministri uzzinājusi no biržas paziņojuma vienlaikus ar plašsaziņas līdzekļiem. Darījumu sākus izvērtēt gan ekonomikas ministri, gan drošības iestādes. Mēs šobrīd vērtējam un skatāmies, lai, kā jau minēja, lai šis darījums, kas notiekās, lai viņam ir skaidri finansējuma avotu un lai ir skaidrība par to, kā viņš tiek nofinansēts, un arī par to, lai šis viss darījums būtu mūsu kā valsts interesēs. Bijusi ekonomikas ministra Ilze Indriksone gan norāda, Latvijas gāze kopš uzņēmumam nepieder strateģiskā infrastruktūra, ir tikai energoresursu tirgotājs, tam vairs nav tādas nozīmes kā iepriekš. Manuprāt, arī valstī šīs te niecīgās daļas, kas vēl ir valsts īpašumā, vajadzētu no viņām atbrīvoties faktiski un viņas atdot, pārdot, jo vairs nav nepieciešams tādā veidā kontrolēt šo uzņēmumu, jo viņam jau faktiski nepieder vairs šī te nozīmīgā infrastruktūra. Bijusī ministra piebilst, uzņēmumam iespējams cita perspektīva būtu tad, ja tajā nebūtu Gazprom. Zandozo Balodolovs Peršavits, Latvijas televīzija.